Re, viss ēters ir te! Ziema, sniegs un sals jau aiz loga, un tas ir laiks, kada putniem nav viegli atrasta barību. Iespējams, kāds no jums jau ir sācis barot putnus pie savas dzīvesvietas vai vēl tikai domā par to? Tagad ir jāatceras, mēs esam atbildīgi par to, ko pieradinām. Par pareizu putnu barošanu ziemas sezonā šorīt mēs esam sazinājušies ar Latvijas Nacionālā dabas muzeja ornitologu Dmitriju Boiko. Labrīt! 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 Tā kā mēs te pa augstumu un salu runājam, cik augsts šorīt jūsu pusē? Nu, kad ir 22 grādi, tā kā diezgan ir augsts, un nu, jāsaka godīgi, ka šī ziema jau paņēma, protams, dažu putnu dzīvības arī, ja? jo tik augsts ziemas sākums nav bijis pēdējās ziemas, un līdz ar to skaidrs, ka putni tie, kas aizlidoja, bet ir arī tādi, kas pie mums pārziemo, vai nu, daļai gaida no cilvēka palīdzību, kaut gan tāda patiesība, kā arī bez cilvēkiem putni lieliski izdzīvo, jā, jo ne visur ir cilvēki, ne visur arī cilvēki baro putnus. Nu, nav jau tā, ka pie mums zīlīšu ir mazāk pēc ziemam, jā, vai zvirbuļu tā krietni mazāk. Tā kā barošana, tas ir vairāk tāds cilvēka vaļas prieks, es gribētu teikt, un ja kāds grib novērot putnus tuvāk, jā, pat aizloga kaut vai, jā, tad jau tas ir lielisks laiks, kad mēs varam tik tiešām putnus piesaistīt vai savam pagalmam vai dārzam, jā, un lieliski novērot, un tā tik liekas, ka tikai tur liela zīlīte pie mums atlidos, jā, bet jāsaka, ka zīlīšu sugas vien varbūt pie jūsu barotavas kādas piecas, varbūt arī urva, pelēka, zilzīlīte, jau minēta liela zīlīte, jā, varbūt cekula zīlīte, zvirbuļi arī izrādās ir divas sugas, daudzi cilvēki par to nezinu, jā. Tad kāda smuka zaļžubīte var atlidot, išknābis ar milzīgu knābi, jā. Protams, arī lielāki putni gribēs pabaroties, kā sīļi, mājas baloži. Tā kā tur, ja tā pacensties, ja tas galds būs tāds ļoti daudzveidīgs barības ziņa, jā. Tad tur 11 vai pat 20 sugas ziemas laika var teikt novērot, ka nemaz tik slikti ar to barošanu nav. Jā, nu tad jāteic, ja tik daudz suga, tad tiešām noteikti raibs gar acīm un spēj tikai skaitīt un piefiksēt. Bet starp citu, nu ne tikai vaļas prieks, zinu, ka ir cilvēki, kuri stāsta, viņi sākuši barot putnus, un pēc tam viņu, teiksim, ābeļdārzā vai vispār dārzā kopumā kaitēkļi mazāk ir bijis, jo tie putni acīm redzot pieraduši, tad sākuši arī likvidēt šos te kaitēkļus, kas pirms tam ābelēs dzīvojuši. Bet jūs minējāt tātad putni daudz dažādi, kā tu to galdiņu uzklāt labāk, lai tos skaistaļus visus redzētu? Jā, tad pats pirmais, droši vien noteikums, ja sākam barot, barojam līdz pavasarim. Jā. Tad tas pavasaris atnāks, citreiz viņš atnāk februāra beigas, citreiz marta aprīli tikai. Jā. Tad barībai nav jābūt sālītei nekāda gadījuma. Un tad kopā ar cilvēki dod tad speķi, pēc speķim jābūt nesālītam, protams, jā. Tad arī saulespuķu sēklas, protams, bet ja mēs veikala vai tirgu izvēlamies saulespuķu sēklas, jāatceras, ka visvērtīgākais būs melnas, nevis tas raibas, ja? Jo melnēs ir eļas saturs tā kā lielāks, augstāks, un tas putniem tieši labi, jo viņam vajag tādu, teiksim, treknaku barību, ja? jo patērē daudz enerģijas ziemas laikā. Līdz ar to melna saulespuķu sēklas būs tas labākas. Tad, protams, var dot linsēklas, miežu putraimus, grūbas, prosa, kaņepes, jā, kaltētus augļus, piemēram, rozīnas, zemes riekstus. Tā kā tur, nu, jāsaka godīgi, ko cilvēkam acīš var, tā teikt, atļauties. Jā. Es, piemēram, arī baroju putnus, vairāk savos laukos, un es iepirku jau tā laicīgi 150 kg ar saulespuķu sēklām. Jā, tad, teiksim, pienāgloju arī speķa gabalus, nesālītus, protams, bet diezgan daudz. Un tad tiemas laikā barotava apmeklē vairāki simti putnu, ne jau sugu ziņa, bet skaitliski, jā, jo pats es arī gredzinoju putnus, un nu, šādi tad, kad ir siltāks laiks, protams, tik augsta laika jau nekas, neķer negredzino putnus, jā. Tad ļoti interesanti var vērot, ka
Tā tik liekas, ka novembra beigas, piemēram, decembrī, tās zīlītes, zaļžubītes, kuras apmeklē barotava, ka tas ir uz palikšanu. Bet tā tas nav. Izrādās, ka tie vēl pēdējie gājputni, ka izrādās, ka zīlītes, īpaši liela zīlītes, zilzīlītes arī migrē, līdz Francijai pat var aizlidot. Jā. Un ja februāra beigas, martā jau sākas kustība atpakaļ, tad ķivuļi nāk, zaļžubītes atkal vairāk parādās, liela zīlītes, tad putni jau sāk migrēt, bet mums tik liekas, nu, ko tur barotava, barojam, jā. Tā kā, redzat, arī pie barotavas var gaiputnus arī nogarot. Jā, tātad jāizveido pareizi barotavu, un galvenais ir jās barotavās nelikt neko sāļu, un tad jau viss pārējo, ko jūs arī minējāt. Bet sakiet, nu, jūs minējāt zīlītes, cīruļi, žubītes, kas tur vēl bija, jā, zvirbuļi, sīļi arī reizēm. Kā ir šobrīd ziemas sezonā vispār ar putniem, ar tiem, kas tā kā parasti dodās uz siltajām zemēm? Vai šobrīd ir kas tāds no putnu sugām, kas tomēr ir, nu nezinu, aizkavējies vai tomēr paliks uz ziemošanu šeit pat pie mūsu Latvijā? Nu, jāsaka tā, ka ja būtu decembra sākums siltāks, nevis tāds bargāks kā šogad, jā, tad mēs vēl varētu redzēt diezgan daudz, piemēram, zosis īpaši Kurzemes pusē, jā, jo Kurzemē skaidrs, ka tur ir siltāk nekā Latgale vai Vidzeme. Bet jāsaka godīgi, nu, kaut kur kādu ziemeļgulbju barus var redzēt, jā, tos paši spaugurtnābju gulbjus, arī nelielus pavisam zosu bariņus vai atsevišķus individus, jā, īpaķus. Tā kā es teiktu, ka lielākā daļa putnu tomēr 99,9% devas prom, bet nav jāsatraucas tik, līdz būs siltāk. Un ja tās siltums būs tāds ilgstošs, tad tie paši lauku cīruļi, zinu, ķīvītes, dzērves var atgriezties ļoti ātri, ja tie paši gulbi, lidojuma ātrums ir 90 km/h, tā kā pašlaik ir tāda, es teiktu, diezgan liela nabadzība, ja, kaut gan atsevišķi tas sugas Kurzemē ir novērotas, bet tas, nu, nav tā kā masveidi, tie ir atsevišķi īpaķi, kur, nu, nevar saprast, vai tie ir tādi pārguļi, kuri tā kā palikuši pusceļa, jā. Daba diez vai mainas dažu indivīdu, jā. Tā kā es teiktu, ka ziema atnāca un padzina tos putiņus prom, tā kā ornitologiem ir diezgan, nu, pašlaik neinteresanti. Jo, kad ir silta ziema, tad, nu, šo to var, ja meklēt, atrast arī tāds interesanti, ka ziema